Valmierā zemesardzes 22. kājnieku bataljona štāba teritorijā atklāta ēka, kas kalpos jaunsardzes vajadzībām. Ēkā notiks jaunsardzes mācības, būs atsevišķs telpas, kur glabāt praktiskajās nodarbībās nepieciešamo aprīkojumu, un ikdienā tur strādās administratīvie darbinieki. Šī ir pirmā šāda veida ēka Latvijā, un turpina Vidzemes televīzija. Līdz šim jaunsardzes departamenta 3. Novada administrācija strādāja zemesardzes 22. Kājnieku bataljona administrācijas ēkā. Taču, lai apkalpotu plašo teritoriju, kas stiepjas no Igaunijas robežas līdz pat Lietuvas pierobežai, jau vairākus gadus meklēta iespēja jaunsardzes vajadzībām ierīkot atsevišķas telpas. Šī ēka būs iespēja Valmieras jaunsargiem padziļināt, apgūt šīs zināšanas bataljona tūmā. Un no otras puses tā būs ēka, kurš tā kā būs atbalsts, ka mēs varēsim taisīt novadu pasākumus. Biežāk šeit pulcēsies Valmieras un apkārtējo skolu jaunsargu vienības. To instruktoriem netrūkst vīziju, kā jauno ēku apdzīvot. Daļa no nodarbībām varētu vadīt arī šajā te ēkā. Ja? Es jau tā kā esmu ieplānojis, ka tas varētu būt vienu reizi mēnesī, ja, kad sanāk jaunsargi šeit ja, un praktiski darbojamies. Savukārt jaunsargi atzīst, būs lielāks prieks apmeklēt zemesardžu štāba teritorijā organizētās nometnes, jo jaunsargi vairs nebūs atkarīgi no zemesargu ikdienas. Kad šeit notiek nometnes, mums ir jāiet uz zemesardžu bataljona ēkām, jāprasa ūdens, jāprasa, nu, visi jāprasa, viņam teikt, mums uz pašiem savu vietu, instruktori paši varēs to atrasties tuvāk mums, jo vienmēr mēs nodarbības mums noteik un nometas šajā laukumā. Tāpat laikā pozitīvi ir tas, ka darbs ar jaunsargiem aizvien notiks zemesardžu štāba teritorijā Kaugurmuižā, kur būs pieejama arī šautuve un nepieciešamības gadījumā arī zemesardzes atbalsts. Tā ir lielāka motivācija šiem jauniešiem pēc tam izvēlēties, turpināt darboties zemesardzē. Jo tad, ja viņi skolā sēž pie solā un viņiem saka, ka zemesardze ir laba lieta, tā ir viena lieta, tad, ja viņi darbojas turpat blakus un redz, ka turpat zemesardze strādā, tad viņus mēs to pārējo var redzēt un just, kas ir bataljons, ko dara zemesargu un vai viņi to grib vai negrib paši darīt. Pirmais jaunsargu pasākums jaunajā ēkā plānots jau skolēnu rudens brīvlaikā, kad šeit notiks nometne, uz kur ieradīsies aptuveni 150 jaunsargi no visa novada. Laura Grantiņa, Marks Ēķis, Vidzemes televīzija.